Pieminot deportāciju upuri, šodien Latvijā notika arī koncerti un kino seansi. Kino režisore Dzintra Geika gandrīz katru gadu nofilmē jaunu kino vēstījumu par izsūtīto latviešu likteņiem, dokumentējot arvien jaunas liecības. Un vairāk stāst Andrejs Volmārs. Filmai Sveiciens no Sibīrijas ir atjaunota kopija un tai priekšā vēl ilgs mūžs, tāpat kā tautas atmiņai. Tas ir vēl jo svarīgāk tāpēc, ka filmas dokumentālie personāži nedzīvo šeit kopā ar mums. Viņi ir palikuši turpat Sibīrijā, palikuši pagātnē. Viņi nekad vairs neatbrauks, nepārcelsies uz dzīvi Latvijā. Viņi nerunā latviešu valodā. Toreiz, kad viņus izveda, viņi bija bērni. Tagad cirmgalvi un invalīdi. Viņiem nolaupīta dzimtene, tuvinieki, dzimtā valoda. Viņi nav atgriezušies un viņi neatgriezīsies. Droši vien viņi ir zuduši latviešu tautai un zemei. Zuduši uz visiem laikiem. Skatiet, kā jūs sauc? Vārds un uzvārds, kā jums ir. Скажите, вы были в Латвии? Были, раза три были там. Es biju vecākā ģimenē, mana māsa Renāta, kas tika izsūtīta, viņam bija viens gads, viņa vēl bija beidza skolu Sibirijā, un brālīti man nošāva Sibirijas mūža mežos, viņš palika. Kad es atbraucu, man bija sirdī ielikts Latvija, un es par Latviju sapņoju visu 16 gadus. Nu, pat atradām Latvijā dzīvokli, atradām viņiem darbu. Mēģinājām nu paši kaut ko darīt viņu labā, bet viena kundze teica, ka, nu, ka viņi ir kā nokaltas zars, ka viņi jūtas, un ja viņi atbrauks šeit, un šeit neviena nebūs, viņi ir 50 gadus bijusi Sibīrijā, ka, nu, ka viņi tomēr nebrauks, un kaut kādu nedēļu pirms mēs braucām, bijām gatavi viņai braukt pakaļ, viņi tomēr izlēma neatgriezties. Visā tajā smagumā, kad es atgriezos, man nebija kur dzīvot. Man nebija darba, es gāju par Rīgu un priecājos par tiem cilvēkiem, kur skrēja kaut kur, viņus kāds gaidīja. Viņam kādam bija vajadzīgi, es nevienam nebija vajadzīgi. Es domāju, ka tad, kad Latvija atgūva brīvību, vajadzēja vairāk darīt, lai šos cilvēkus no Sibīrijas atgrieztu mājās. Kad man teica, vai tu uz mājām? Es saku, es braukšu uz mājām. Bet tā teica, saka, kur tad tev ir mājas, vai tur, vai šeit, tur 16 gadu un šeit 50 vairāk. Andrejs Lomārs, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.